Tuvāko novadu un pilsētu ģimenes ārstus pulcināt konferencē. Mediķi uzskata, ka ir svarīgi pacientiem stāstīt par iespējām, ko sniedz reģionālā medicīnas iestāde, jo bieži tās ir līdzvērtīgas Rīgas slimnīcas piedāvājumam. Kā slimnīca, tā ģimenes ārsti, kas kuplā skaitā bija pulcējušies konferencē, atzina, ka galvenie ieguvēji no šīs informācijas apmaiņas ir pacienti. Jo tieši ģimenes ārstam, pie kura viņi vēršas, vispirms jāzina ieteikt, kur kādu speciālistu palīdzību nepieciešamības gadījumā meklēt. Mums ir viens uzdevums, lai labāk justos pacients, gan ģimenes ārsta prakšu, gan Vidzemes slimnīcā atrodošais pacients. Un tāpēc uzzināt jaunumus par to, kādas izmeklēšanas iespējas, kādas ārstēšanas iespējas, kādi pakalpojumi vēl ir pieejami Vidzemes slimnīcā no jauna. Tas ir ārkārtīgi vērtīgi ģimenes ārsta praksē. Mēs esam kolēģi. Mums ir jāsastrādājas, un pašai šī ir mūsu zonālā lielā slimnīca, kur tiek mūsu pacientiem sniegti visi pakalpojumi. Viņi tiek ārstēti, izmeklēti, konsultēti. Ārste vērtē, ka svarīgi pacientiem stāstīt par izmeklēšanas un ārstēšanas iespējām, kas pieejamas tepat reģionā, jo pieredzēts, ka pacienti bieži vien kā pirmo un gandrīz vienīgo iespēju saredz palīdzības meklēšanu pie Rīgas mediķiem. Diezgan daudz tomēr grib uz Rīgu. Nezinu, tās iespējas, es domāju, iespējas ir lielākas nekā izmanto. Tā kā man šķiet tiešām, ka tie ir tādi uz Rīgu. Es saku, bet kāpēc jūs uz Rīgu gribat? Jūs tur kāds gaida? Neviens jau tur negaida. Tā kā, domāju, ka jāizmanto tās iespējas, ir tepat tās arī, jā. Slimnīcas speciālisti stāsta, ka ārstniecības iestādē arvien no jauna ienāk gan dažādi pakalpojumi, gan modernas tehnoloģijas, tāpēc ir svarīgi to vēstīt pacientiem. Vidzemes reģionālā slimnīca šobrīd ir iepirkuma procesā iet histeroresektoskops, kurš tāpat arī jauns laparoskops, un mēs jau strādājam ar jaunu instrumentu un jaunajiem instrumentiem, un kurš ir tikpat labs, ja ne vēl labāks kā dažā labā Rīgas slimnīcā. Savulaik šādas ģimenes ārstiem un viņu prakšu personālam domātas konferences Vidzemes slimnīcā notika reizi mēnesī. Un plānots, ka arī turpmāk, ja ne tik bieži, tad tomēr regulāri šis pasākums tiks rīkots. Aiga Vendeliņa, Māris Semerovs, Vidzemes televīzija. Krīze, optimizācija, štatu samazināšana, taupīšana. Tie ir vārdi, kurus cilvēki bieži lieto sarunvalodā. Tā secinājuši Rēzeknes tautas teātra aktieri. Iestudējot Jāņa Jurkāna lūgu Vistas 3, viņi ironiskā veidā meklē atbildes uz jautājumu, kāpēc esam nonākuši šādā situācijā. Lugas darbība norisinās